Šī tālvadības pults ir televīzoram, šī pastiprinātājam, šī DVD spēlētājam, šī savukārt projektoram, vēl vien nepieciešam, lai aizvērtu vai atvērtu automātiskos aizkarus, televizors, radio, mūzikas atskaņotājs, projektors, DVD spēlētājs. Šādas ierīces modernā mājoklī var būt tik daudz, ka ar to tālvadības pultiem varētu noklāt visu galdu. Lai veiktu tādu vienkāršu uzdevumu kā filmas skatīšanās, var nākties pārcelēt līdz pat 4 pultīm. Un ja nu viena no tām kaut kur pazūd? Kā būtu, ja visas šīs pultis salikt kopā vienā un visas nepieciešamās pogas varētu nospiest ar vienu reizi? Domāts darīts, nolēma inženieri un radīja konceptu, ko šodien saprotam kā smart house, jeb viedā māja. Tehnoloģija nozīmē to, ka visas ierīces tiek ieslēgtas vienā tīklā un iemācītas saprasties vienā valodā. Ar gudro māju, atnākot mājās, var apsēsties, piespiest pogi, skatīties kino, ielikt disku un vienkārši sākt viņu skatīties. Viss pārējais ir noticis pa to laiku. Vēl vairāk, piemēram, šajā gudrajā mājā audio sistēmas izvietotas visās istabās. Audio sistēma viena kopēja visai mājai. Un faktiski jebkuru audio avotu vai CD player vai kaut kādu maģīti var ieslēgt jebkurā istabā un atsevišķi regulēt skaļumus. Un katrs var arī regulēt savu vēlamo radio staciju. Ja mājas iemītnieku vēlas fonā klausīties radio, viņi nospiež pogu un no grieztos iebūvētajiem skaļruņiem sāk skanēt mūzika. Šie skaļruņi būtībā ir parasti iebūvējamie skaļruņi, bet ar to atšķirību, ka viņi ir motorizēti un viņiem ir 270 grādu, viņi griežās pa 270 grādiem un viņiem bija kādu 45 grādu izbīdes leņķis. Tas dod to, ka klausoties radio, viņi ir iebīdīti un skan tāda telpā skaņa tāda vispārēja. Bet, tā, ka skatās televizoru un tie izmanto kinozāles funkciju ar 5.1, tad viņi kalpo, ka aizmugurējie skaļruņi automātiski pārslēdzoties, ieņem pozīcijas, kas ir paredzētas tā, lai viņi tēmētu uz divānā sēdošo cilvēku. Viedās mājas sistēmas iespējams vadīt no sienā iebūvētiem vadības blokiem. Tādi vienmēr atrodas vienā vietā un nekur nepazūd. Jā, šis mums ir mūzikas vadības panelītis. Ieslēdzot viņu, ieslēdzās, skatos šeit radio. Šeit ir skaļuma regulācija, šeit var pārslēgties uz CD, attiecīgi šeit DVD, kur piespiež dziļāk, viņš ieslēdz mūzikas serveri. No šī panelīša var vadīt gan... Šeit strādā radio stacijas, viņi var mainīt. Es pārslēgtu radio staciju uz nākamo. CD kontrolēt, pārslēgt nākamos gabals, pārtīt. Un tad jau vēl lieta, kas atvieglo citreiz ballītēs dzīvi, ir tā, ka šeit var ieslēgt saucamo pārtī režīmu, kas šo paneli un arī visus pārējos padara par... Faktiski visā mājā ieslēdz mūziku un visa māja vadās no viena panelīša. Gudrā māja ir kā viens liels dators. Tā procesors parasti atrodas kaut kur noslēpts. Šajā gadījumā skapī. Viss, kas te pienāk, ir katrs vats no katras lampas un barošana. Šie daži ir kustības sensoru uztvērēji. Te apakšā ir mājas tīkls un arī televīzija. Te pienāk audio signāli no visas mājas, kā arī aiziet prom uz istabām. Īsta gudrā māja prot regulēt arī apgaismojumu telpās. Gan atkarībā no diennakts laika, gan arī saskaņā ar mājas iemītnieku iepriekš definētajiem notikumu scenārijiem. Scenāriji standartizētu parasti nav, tāpēc, ka jebkurā mājā, kur uzstāda, nu tomēr ir, ka katrs dzīvo citādāk un katram ir citādāk ieradumi, tā kā scenārijas vienmēr pieskaņo katrai mājai. To es varbūt varu parādīt, es tūlīt paņemšu savu portatīvo. Piemēram, scenārijas ballīte nozīmē to, ka nospiežot vienu pogu, mājas apgaismojums izmainās, ieslēdzas mūzikas atskaņotājs, tiek palielināts skaļums, aizveras aizkari un iespējams atbīdās automātiskās balkona durvis. To, kas un kā tieši darbojas, var programēt pats gudrās mājas saimnieks. Tiek izveidotas speciālas un labi pārskatāmas programmas. Viss, kas ir nepieciešams, ir izvēlās, kuru tagad programmēs. Ar peli sabīda katras gaismas līmeni un uzspiež saglabāt.
Viedā māja var kļūt par domājošu organismu, kas visu laiku kontrolē, kur atrodas saimnieks un kādas ierīces jāieslēdz viņa komfortam. Ir tehnoloģijas, kas seko tam, kurš iemītnieks atrodas un tajā vietā ieslēdz viņam piemēroto mūzikas kanālu. Tādā veidā vecmāmiņa nekad netiek traucēta ar Eiropas hītiem, bet skolnieks var lēkāt no istabas uz istabu kopā ar mīļāko dziesmu. Lai tas darbotos, nekāda raidītāja zem ādas nav jāšuj. Tas vienkārši varbūt pulkstenī vai kaut kādā priekšmetā, ko vienmēr nesā līdzi, ir nu, arī kaut kāds sensors. Un viņas iekārtas uztver, kur tu esi, un attiecīgi pieskaņo vai nu gaismu tev, vai televīzijas kanāls, radio stacijas. Var arī iestādīt tā, ka visa māja vadām no interneta. Pieslēdzoties ar savu paroli, tu schematiski var redzēt visu māju. Tagad jau tehnoloģijas atļauj, var arī no mobilā pieslēgties, braucot mājās un ieslēgt visu vajadzīgo, ko atslēgt signalizāciju, attaisīt garāžas vārtus, ieslēgt gaismas, uzlikt teikanu vārīties. Tā, tas viss ir iespējams. Jau drīzā nākotnē viedā māja varēs atpazīt visus iemītniekus pēc kustībām un balss. Mākslīgā intelekta algoritma spēj reģistrēt, kad mājas saimnieks ir noguris, un viņam nepieciešams maigs apgaismojums, iespējams pilnīgs klusums, vai arī, kad viņš ir ļoti priecīgs un var atļauties sarīkot mājās nelielu diskotēku. Ja jaunākais bērns mājās ir viens, māja to zina un neļaus ieslēgt gāzes plīti vai citas virtuves ierīces. Mājās, kā tas notiek, tas ir piemēram, viņi varētu mērīt to, ka tas tējas, mēs dalam vai kafijas, ja, tad visi dzer un tas ir tajā paliek, teikanā paliek mazāk. Ja. Un tagad jau ir dzirdēt, ka leduskapi arī ir ar tādu vadības elementiem, kur pasaka, ka jūs ņemot produktu ārā, viņš spēja, teiksim, nu, izņemt tos produktus, skaitīt un cik daudz ir izņemts. Un tad attiecīgi, nosakot kaut kādu minimālo līmeni, viņš pats pasūta veikalam piegādāt vēl kaut ko. Un ja ir kaut kāds režīms ballīti, tad viņš aizsūta ekstrā ziņu tur tuvākajam veikalam, lūdzu ātri piegādā man tur, es nezinu, Coca-Cola pudeli vai čipsu paku, jo ir pēkšņi beigusies, un tas ir ļoti pieprasīts produkts šodien, un visi ēd un iet no rokas katrā ziņā. Un to spēj dot tehnoloģijas jau šodien. Jā. Lai arī šīs sistēmas šķiet sarežģītas un lielas, gal galā tās ne tikai sniedz komfortu, bet ievērojami ietaupa enerģiju, izslēdzot ierīces tur, kur tās nav nepieciešamas. Galu galā pat viens slēdzis pie izejas durvīm, kas izslēdz apgaismojumu visā mājā, vien ir ko vērts, ja jums ir daudz istabu.